Sveiki, Jānī! Čaldīta! Nu, mēs jau sazvanījāmies. Jā, nu tagad tu esi pie miera, tu vari runāt? Jā. Hā, mums te dramatiski viss notiekās. Tu jau... Tā, protams, pēdējā vakarā. Nu, bet tā tas ir, jā. Es te tagad, ka pastāstīju pa visu šito attīstību mūsu... Vispasaules biedrības vadītājiem, ja, pamatiedzīvotāji. Tad viņi bija lielā šokā par šito un ar ko viņi bija šokā? Nu, sekojoši. Kas tā ir pa firmu, kas šito patentu piereģistrēs? Es personīgi. Paga, nu tu personīgi, kā tu viņu taisies reģistrēt? Nu, kā patentu vienkārši. Jā, bet nu tā ir patentu firma. Kā viņu sauc? Nu, Vispasaules patentu valde. Tas ir VIPO? Nē, nu, Intellectual Property Agency. World Intellectual Property Organization, ja? VIPO? Jā. Nu, jā. Bet tā ir dnb.org reģistrēta Amerikas firma. Nu, bet citas jau nav. Viņa ir, viņai galvenais kantors ir Šveicē, Ženēvā. Jā, es biju tajā. Jā, un... Nu jā, un tā īstenībā ir tā organizācija, kas piepatentē pilnīgi visus pasaules patentus, ja? Jā, visus, jā. Jā, un caur tiem tiek veikts vispasaules biznes. Nu, biznes tiek veikts, jā. Jā, un tā mēs te skatījāmies arī, kad tur līdz ar to 2007. Gadā tur bija pieņemts patents pa priekšu, viņus reģistrēja Latvijas patentu kaut kādā organizācijā, jā? Nu. Bet tagad vairs nereģistrē, vai ne? Reģistrē, turpat tās reģistrē arī Latvijas patentus, jā. Bet jāiesniegt ir Latvijā. Nē, nu iesniegt, tad tu iesniedz Latvijā, protams, tu jau nebrauc uz, jā. Neviens jau nebrauc uz Briseli. Bet galu galā viņi tiek piereģistrēti Briselē un tā pati Briseles... Kā Latvijas patents tiek piereģistrēts, kā nu, Latvijas nē, nu, tas, bet ne jau Latvijas valsts patents, un Latvijas valstī tur nekas... Latvijas valsts patents, jā, tieši kā Latvijas valsts patents. Valsts vispār nepastāv vairāk, viņi ir nolikvidēti, tā ir komerc firma. Tā ir komerc firma, kur sauc Latvijas Republika, jā? Viņa ir biznesa firma, viņa ir oficiāla publiska persona, tā nav valsts. Mūsu valsts sastāv no latviešu biedrībām un viņas vispār ir nolikvidētas, ja neviena valsts banka nav. Un līdz ar to iznāk, kad šitas, kas iznāk tur, jā? Iznāk tas, kad tiek veikts vispasaules, un viss šitas notiks tad atkal ar vispasaules to čipu naudu, ja? Tas viss, nu, te viss tas ir falš un nepieņemams valsts atjaunošanas veidā. Un no vienas puses tas ir viena lieta, ja? Ka tas tiek piereģistrēts kara darbība pret valsti un tautu veicošās firmās, ja? Un otra lieta ir tā, ka vispār tā oksa, viņa jau ir... Viņa nav nekāds izgudrojums, viņa vienkārši, tas ir sens telīstik. Esi dzirdējis par telīstik? Kas tāds? Telīstik. Telīstik? Ko tas nozīmē? Tas tieši nozīmē to, ja, iriņu, kad sašķeļ uz pusēm. Tas to izmantoja pirms Rotšildi uzlika un sadedzināja visu telīstik, māju, jo bija viena milzīgā akmens baznīca pilna ar šitiem iriņiem, ja? Un tas bija, man liekas, Henrijs VII viņu sauca, tas karalis pēdējais, kas vēl šitos lietoja, šitos iriņus. Un pēc tam Rotšildi
uzlika savus falšās naudas sistēmas, ko viņi tikai kontrolēja. Un, es domāju, ka tās ir fantāzijas. Nē, nu to tu var atrast Google, iegooglē vēsturi, Talijas tik vēsturi. Es esmu skatījies vēsturi pirms 10 gadiem, un tur nekā tāda nebija. Vārdu sakot, tas ir publisks īpašums, viņu nevar privatizēt, ja? Tas Talijas tiks. Man ir privatizēt. Un otrām kārtām, tas, kad viņš tiek skenēts, tas ir kaut kas, ko es ieviesu, un es viņu izsūtīju visiem jau 15. un 16. gadā. Es to tev pastāstīju, un tu man vēl prasīji, kāpēc jāskenē. Un tu vispār teici, ka viņu tu skenēji tikai tāpēc, lai tu būtu iesniegusi, bet tu nemaz nezināji, kāpēc tas ir vajadzīgs. Tagad tu saki, ka tu esi izgudrojusi skenēšanu. Nē, es nesaku, ka es esi izgudrojusi skenēšanu. Skenerus ir izgudrojuši citi, ja? Lai gan runājot par to, tad tiešām bija tāds interesants moments, ka 90. Gadā es jau atbraucot uz Viedriju, visiem prasīju, kāpēc Fočens nevar ieskenēt, kāpēc viņi nav izgudrojuši skenerus vēl, un pēc tam viņi parādījās 5 gadus vēlāk, man liekas, viņi parādījās Viedrijā. Bet ne par to ir stāsts, stāsts ir par to, kad tu neesi tiesīgs galīgi noprivatizēt nedz īriņus, kurus piedevām vēl es. Nē, ar īriņiem man nav nekāda darīšana. Man ir darīšana tikai kā oksa nauda. Un vispār vārdu oksa nauda es sāku lietot tikai gadu atpakaļ. Un tam ir liecinieks, zviedri šeit ir liecinieki, ja, ka es viņu izgudroju arī. Kādus atpakaļ izdomāju to vārdu? Kāpēc viņš ir oksa? Tu vari pateikt. Tāpēc, kad es viņu tikai 18. gada janvārī es izgudroju šo vārdu. Un tad pasaki, ko tas nozīmē, ja tu esi gudra? Es viņu tagad neteikšu tev, kāpēc es viņu nosaucu par oksu. Tāpēc, ka tu jau, protams... Vārdu pirms 10 gadiem. Jā. Nu tad pasaki, nu tad pasaki, kāpēc tu viņu nosauc par oksu? Es tev neteikšu, tāpēc, ka tu mani švauc. Jā. Nu, vārdu sakot... Es tev pateikšu, kad vajadzēs. Jā, bet vārdu sakot, tas ir ļoti nopietni, ko tu tagad dari. Kāpēc ir īriņi? Un kas ir izgudrojis īriņus? Un kāpēc ir īriņi? To es tev arī tagad nevaru pateikt, ja? Jo tu veids tagad... Es tev to tu līdz varu pateikt, tāpēc, ka īriņus arī izdomāju, tikai man nav gar viņiem daļas, es viņus atstāju tavā rīcībā. Ja tu daudz mani čakarēs, tad es tev noņemšu to visu noslu, un to tas beigsies. Nē, te nopietnāk daudz nekā tu domā tagad, jo tu tagad esi piesaistījies kara noziedzniekiem un gribi viņiem nodot mūsu veikto darbu. Nē, tie būs manā īpašumā, visus būs manā īpašumā. Un tagad mums visiem, visai pasaulē būs jāprasti tev atļauju viņus lietot? Būs jāmaksā man. Nē, nu šitas... Bet tu patenti ir jāmaksā. Ja tu gribi pārskaitīt oksu naudu, jau sen ir zināms, ka man ir jāmaksā 10%. Skaidrs. Nē, nu šitas būs lielisks piemērs tam, kāpēc mēs aizslēdzām visus šos patentu kriminālās organizācijas un pārreģistrējām viņus tagad uz godzemi. Ja? Jo pasties kā tevi godīgu jauku cilvēku viņi pārtaisīja par noziedznieku, par kara noziedznieku. Ja? Un rītā notiek tiesa, un tev 5 ir jāsniedz liecība. Es nekādu tiesu neatzīstu nekur. Notiek. Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāja tiesa rīt notiek par taviem noziegumiem pret kopīpašumu, par to, ka tu mēģini viņu privatizēt un uzdzīvoties uz kopīpašuma sistēmām, kurās tu vispār absolūti neesi piedalījies, lai viņus izveidot. Tev ar neko nedošu. Un tu veic tā smagu skāru noziegumus, jā? Ja tev neko nevajag, tad tu neko nedabūsi no manis. Bet es tev vienkārši pateikšu, jā? Tas ir ļoti nopietni. Tas noziegums ir ar nāves sodu. Jā, un tu pat 45 eiro dabūs nāves sodu. Atdod man viņus, ko es tev aizdevu. Un es, protams, lūkšu, lai viņi tev nepiespriež nāves sodu, lai viņi tev pasludina vienkārši par vaiprātīgu, jā? Jo tu esi vaiprātīgs vienkārši, lai šitādus noziegumus veikt pret visas pasaules sistēmām, ja? Dzīvības sistēmām pēdējām, kas te tagad knapi mocās izdzīvot. Ja? Jā, jā.
Jā, bet es nezinu, ko viņi tev piešķirs. Es domāju, es viņiem lūkšu, lai viņi tev piešķirs, vienkārši pasludinu par vaiprātīgu. Bet mēs tev zvanīsim, tas būs 6:00 pēc Latvijas laika, un tu varēsi vēl sniegt savu liecību. Mans ieteikums tev ir, ja tu vēlies pa viņu rītā runāt par šo oksu, tad tu vari viņu... Lai tev nebūtu nekādas represijas no pamatiedzīvotāja tiesas, tad tev ir jāpasaka, ka viņa jau ir piereģistrēta pamatiedzīvotāja godzemē kā kopīpašums. Nav nekāds kopīpašums. Tas ir pasaules kopīpašums. Tas ir mans privāti īpašums. Un ja tu to tā pateiksi, tad tu vēl viņu var parādīt, jā? Bet tu nekādā gadījumā nedrīkst viņu reģistrēt ārzem noziedznieku firmās. Tas ir pilnīgi tev aizliegts. Kur es gribu, tur es reģistrēju. Nu, tad tu būs atzīts vai nu pa vaiprātīgi, vai tev būs piešķirts nāves sods, kā smagam kara noziedzniekam. Jā, tā tas ir. Un tu esi pabrīdzināts, un Dita, ja tu sataisīs man sūdus, tad tu nedabūsi neko, un to es tev... Ko tu man var atņemt, tu zaglis es pats? Tu esi visu nozadzis, tas viss nekad nav bijis tavs, tu esi vienkārši traks. Tu esi traks zaglis. Vairāk nekas tu neesi. Un pretvalstisks kara noziedznieks tu būsi, ja tu nepildīsi to, ko es tev tagad pateicu. Ja? Tas ir elementārs, skaidrs viss. Nu, nav labi. Tas ir nožēlojami. Un tas man sāp, jo tu man esi bijis draugs tik ilgu laiku. Un man tāpat kā bija ar Drulli. Ja? Drullis arī tāds labs draugs man bija. Es viņam atjaunoju latviešu biedrību. Nu, tik mēs būtu sakārtojuši visu. Nē, viņš sāka tādus sūdus taisīt. Ka šausmas. Es jau nu gan netaisu. Es nekad neesmu pieprivatizējusi un piepatentējusi neko no visa, ar ko es esmu strādājusi. Es esmu visu bez kādas algas ļoti pašaizliedzīgi dāsni strādājusi dāvanu ekonomikā. Tāpēc, ka tu nekad neesi neko nevienu patentu atklājusi. Es tiešām esmu nokriminalizējusi gan biznesus, gan patentus, gan visas šīs vaiprātīgās pirātu masu zādzības formas. Ja? Es ceru, ka viņi tev pasliedās par vaiprātīgi, bet ja būs nāvesots, mums būs vienkārši Latvijā šerifiem tas jāizsūta, saproti. Jā. Un tad jau būs viss citā līmenī. Un mums tur ir aizsargu tīkli, kuri tad arī risinās šo jautājumu. Jā, ļoti jauks vārns no tāds būs. Nē, nu, tu jau tās blēņas es sataisīs. Es jau citreiz neko nestāstīšu, un tad tu dzīvos pa buļķi. Nu, es jau pastāstu, un tagad tu taisi šitā... Nē, tagad tu vēl vari visu sakārtot, jā? Tev nav jāreģistrē kara noziedznieku firmās pasaules kopīpašums. Nu, es viņu tik ātri nemaz netaisos reģistrēt. Lendzin, kad es viņu reģistrēšu, man nemaz... Tu viņu nereģistrēsi, dumpi. Tu neesi nec vaiprātīgs, nec kara noziedznieks. Es tev aizliedzu veikt šo noziegumu. Nē, tu nereģistrēsi. Es tevi ārstēšu, tu man var zvanīt, es tev vēl paskaidrošu, vēl smalkāk to visu, ja? Jo tur ir ļoti nopietni, jūs būsiet tad vienā lēmumā ar Ivaru Godmanu, kurš joprojām ir ministru kabineta īpašnieks, firmas ministru kabinets īpašnieks ir Godmanis joprojām, ja? Tas arī ir ārzemju Duns & Bradstreet reģistrēts bizness, ja? Un jūs tad būsiet vienā sarakstā, kā kara noziedznieki pretvalstiski un pretautiski. Viņš man ielika trako no māsa cita. Ko teici? Viņš man ielika trako no māsa. Nu jā. Nu tur viņi tev ir sazāļojuši tā, ka tu vairs kārtīgi nevar padomāt. Es nezinu, ko viņi tur dara. Es zinu, ka viņi čipus liek un visu, ko viņi dara. Ja? Un patais cilvēks, brīnišķīgs cilvēks viņi var pataisīt pa kara noziedzniekiem ar visām tām sistēmām, kas viņiem ir. Bet ieklausies manī, tev nav pat jābūt negudram, ne saprotošam. Vienkārši uzticies man, es tev nepieļaušu, ka tu kļūsti par noziedznieku vai šitādu vaiprātīko. Ja? Tu nedrīksti viņu reģistrēt kara firmā. Tas ir pilnīgi aizliegts, Saulīte. Un tu man esi ļoti dārgs draugs, un lūdzu, nesāpini man tāpat kā Drulis man saplēs sirdi, jā? Nu, labi, Dita, jā, man tev jādara visu, ko jāgatavojas rītdienā.
Cita lieta, ka mēs varam viņu izplatīt un stāstīt, ka tas ir pasaules kopīpašums un ka viņš ir pieregistrēts godzemē, ja? Un, bet nekādā gadījumā nesadarboties ar okupācijas firmām. Labi, Jānīt, lai tev jauks miegs, visu labu!